Ir grūti, kā jau mēs teicu, šī tik noteikti nebūs. Bet būs, ja? Kas būs? Grūti. Nē, nu šī tik grūts, nē, noteikti. Nē. Es saku, noteikti nebūs otrā. Tas, kas mums šeit grūtība radīja, bija tas, ka bija gan trešā veida, gan otrā veida tai saucējā. Ja, tāpēc... Nebūs četrnieku uzdevums. Četrnieku Kad mums ir... Vēl ne, es padomāšu šodien. Šajā nedēļā nebūs noteikti. Mazais darbiņš varētu būt pirmdien un ieskaita varētu būt pēc nedēļas piekdienā. Viena konsultācija ir piekdiena, Jā, konsultācijas ir piekdiena. Jā. Es to varu uzrakstīšu arī cikos. Visu sarakstīšu e-klasē šo vakaru visticu. Kas tad? Tieši no rīta vēl strādā parasti. Labi, pildam kopā, tātad. Varēs? Var atņemt, jā. Jo atceries, ka atņemšaniem ir saskaitīšana, tikai ar negatīvu. Tā, kas mums tagad sanāk, ja C ir viens, es likšu šeit. 5A plus D ir vienāds ar cik tagad. Ievietojot C vietā. Viens, tātad mums būs divi. Divnieks aiziet uz kā mīnus divi, paliek četri. Un šeit vēl ir piecas puses, kas aiziet uz otru pusi kā mīnus piecas puses. Nu, man sanāk kaut kas šāds. Kāds var piekrist? Kam? Nu, tātad es izrakstīšu lēpu. Tātad seši mīnus piecas puses mīnus divi. Jo šeit mums ir divi reiz C, kas ir divi reiz viens. Tad tas ir 6 mīnus 2, 4 mīnus 5 puses, pieliekot papildu rēzinātāju, 8 mīnus 5 ir 3 puses. Tad mēs iegūstam šādu 2x2 sistēmu, no kuru jūs noteikti māti atrisināt. Un es iesaku izteikt D no otrā, ielikt pirmajā un dabūt A. Tas to nu gan padariet paši. Iegūsim A, nu tad atliksim atpakaļ D, un tad būs visi skaitlīši un varēsim taisīt tās parciāla daļas. Tad skatīsimies, kas tu mums tur sanā. Pēdējais? Nē, tagad var izteikt D vienkārši no pirma otrā. Es iesaku, ar ievietošanas metodu būs ātrāk. Var, protams, rēzināt ar 4 un saskaitīt. Kā tev ir ērtāk? Kā jums ir ērtāk? Var arī reizināt ar 4, jā. Īstenībā pat varbūt labāk tā ir, jo tad tā daļa pazudīs. Man šī ideja sāk patīkt arvien vairāk. Bet no ievietošanas metodas, kas ir sākuši, pabeidziet. Tur jums būs jābūt tai pašai atbildē, protams. 20A plus 4D. Tātad mums ir 6. O, interesanti. Un tagad sasumējot, kas mums sanāks. Ka 24A ir 0, piekrītam. 4D no iznās, 6 ar mīnus 6 no iznās. 24A ir 0, ka tad A ir 0. Ieliekam atpakaļ, vienalga kurā, uzreiz mēs iegūstam tikai D no otrā vienādojuma, ne? Cik būs no otrā vienādojuma? 3 puses. Gatavs. Grūtākā daļa ir cauri, integrēšana jau te būs vienkārša. Es varbūt šo visu padzēsīšu nost. Šīs visas bija palīgi darbības. Mēs atgriežamies pie pašu piemēru sākuma. Un liekam tagad A, B, C un D vietā. Tātad pirmais integrāls mums īstenībā pazudīs, jo A ir 0.
Tātad to varam nemaz nerakstīt. Sākam tikai ar B. B tikai es paspēju veiksmīgi nodzēst, bet tā bija viena puse, vai ne? Jā. Mhm. Tad viena puse uzreiz nesam priekšā pirms reizinā, pirms integrāļa. Viena pusīte, tas B mums nāk priekšā un paliek dx dalīts uz šo. Jeb, ko mēs īstenībā darīsim ar to x mīnus 1 kvadratā, kas ir saucē, jā? Labi, uzrakstīšu. Darēs? Viņi nesam? Ko mēs darīsim? Ko mēs darām ar pakāpi, ja viņi ir apakšā? Mīnus, nesam uz augšu, ka pakāpē mīnus. Tātad x mīnus 1, es uzreiz rakstīšu mīnus 2. Un d no x mīnus 1, ļoti labi. Labi. Ar otro. C mums tātad bija 1 un d bija 3 puses. Tātad x plus 3 puses mums sanāk. Dalam ar to x kvadrāts plus 1. Mans jautājums atkal jums. Ko mēs darīsim ar to otru? Šodien jau bija. Sadalam divos. Jā, katru atsevišķi. Labi. Nu, tālāk vajadzētu jau jums tikt galā pašiem. Došu vēl kādas 3-4 minūtītes. Un tad ķersimies pie trigonometrijas. Tie jaunās, principā, ceturtdienas tēmas, jā, iesāks. Pagam, mums 10:10 beidzas. Un cik tagad ir? Tagad ir vēl 13 minūtes. Nu, vismaz pamatas. Tur pirmie piemēri būs, principā jums nekas tur nebūs. Jums teorētu būtu jāmāk jau pašiem. Tur es izmantosim tikai ienašanas ar diferenciāli. Nopietnāka teorija nāks ceturtdienā. Jā, jā, tu līdās, līdās. Es vienkārši devu minūti jums divas pašiem. Tā, nu pirmajā uzreiz mums ir formula, jā, ne? U pakāpē A, jā, tātad, kas mums sanāk pakāpe par vienu palielinās, tātad x mīnus 1 mīnus pirmajā dalīts uz jauno pakāpi mīnus 1. Tur. Šis ir no formulas, jā. Šitā? Nav. Mums vajag sadalīt katru atsevišķi. Līdzīgi kā mums bija iepriekš jau piemērs, mums bija 2x, 2x mīnus, kas tur vajag? Tā, kad ir augšā plus vai mīnus? Jā, reizinātājs nedrīkst, protams. Ļoti pareizi. Labi. X dalīts uz x kvadratā plus 1 dx plus, nu tās trīs puses es varbūt uzreiz iznesīšu priekšā. Un man paliek dx dalīts uz x kvadratā plus 1. Kas ir ar pēdējo? Kaut kāda formula? Šodien jau izmantojām arka tangents. Ne? Tikai A ir 1, tad tas A vispār nav mums tur. Un ko darām ar to otru, jeb to vidējo? Šodien bija pirmajā stundā. Nē, ar U. Tad mēs to saucēju apzīmējam ar U. Jo tagad diferencējot, mums sanāk 2x, dx. Tātad, jā, mums tos divnieks šeit nebija, tātad mums ir jāreizina ar vienu pusi. Tātad viena puse du būs x, dx. Re, kur šitas ir tas x, dx? Ne? Kura vietā es likšu vienu pusi du? Principā vajadzētu... Jā. Kā reizinātājs vienkārši priekšā? Es tātad sadalīju x dalīts uz šo dx un 3 puses dalīts uz šo dx, kuru var kā reizinātājs priekšā.
Šeit tas mīnus zīmīt var vienkārši mīnus viena puse. Varēs? Mēs jau ielikām C. Re, kur ir? C mums bija viens. Viens X un D mums bija trīs puses. B, B man ir šis. A ir nula. A, mēs iegūvām, ka ir nula, tāpēc tā daļa mums vispār pat nav jāintegrē. Ne? Labi. Kas tad šeit sanāk? Mums sanāk viena pusīte, kā rēzinātāji nesīšu priekšā. Ka, un mans jautājums jums, kas paliks zem diferenciāļa? DU dalīts ar U, ne? Jo x kvadratā plus 1 mums ir apakšā, kas ir U. Un trešais mums ir tas arktangents. Trīs puses arktangents x. Ok, un pēdējā lietiņā. Tur, protams, ir logaritms naturālais, tātad ln. No U, ja es uzreiz likšu x kvadratā plus 1. Šuh, grūti gāja, bet finišam tikām. Šitā arī būtu mūsu atbilde. Labi, kas tas sanāk mums pa paragrāfu 7, man vismaz pierakstos. Trigonometrisku funkciju integrēšana. Iesāksim ar principā piemēriem, ar ko jūs... No kurienes rodas šitas DU? Šeit? Diferencējam. Diferencējam U. Ko domājam diferenciāls? Tas domājam atvasinājums. Šitam atvasinājums ir 2x reiz dx. U atvasinājums ir 1, tātad 1 reiz DU. Principā stāv šādi, ja mēs... Diferenciāls ir atvasinājums reiz D diferenciāls no argumenta. Ok. Paņemiet formulu lapiņas jūsu integrēšanas, jo jums būs jāpieraksta kārtējās formuliņas, kuras jūs varēsiet legāli izmantot. Un ar tām arī šodien iesāksim. Man šķiet, ka viņas nav skolas formulu lapiņā. Ja. Skolas nē, tikai pie integrēšanas. Uz integrēšanas formu labs tiešādi, uzreiz vai tu kladē vai rakstiet jau uzreiz uz lab turienes, tad sekojoši. Kosinus A, reiz kosinus, bet kādam ir skolas formu lapiņa par rokai? Jā, skolas formu lapiņā šādas nav. Tad kosinus vienam leņķim reiz kosinus otram. Mēs varam izteikt sekojoši. Viena puse, kosinus, pirmais leņķis mīnus otrais leņķis. Plus kosinus abu leņķu summa, alfa plus beta. Tu esi Jā, mēs viņus izmantosim nekur citur. Skolas, for, skolas tēmā mēs viņus vispār neizmantojam. Tāpēc viņus arī nav skolas formula lapiņa. Parastajā... Bet tad jums ir jāiemācās viņus. Jo viņas nebūs tajā formula lapiņā. Viņš principā es iesaku tikai, nemēģiniet iegaumēt, vienkārši ziniet, ka mēs līdās, es jums parādīšu arī vienu piemēru, kur mēs tos izmantojam. Līdzīga formuliņa ir sīnusam, ka divu leņķu reizi, tad sīnus no viena leņķa reizi sīnus no otra leņķa, viena pusīte. Šeit ir ļoti līdzīgi, tikai pa vidu ir mīnus kosinus alfa mīnus beta. Jā, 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 kosinus. Mīnus kosinus summai. Un trešā, sinus un kosinus rēzinājums. Tātad sinus leņķim alfa un kosinus leņķim beta. Šeit savukārt pa iekšā ir sinusi un līdzīgi. Tātad sinus alfa mīnus beta. Plus sinus alfa plus beta. Sinus alfa plus beta. Šo formulu spēcgadījums
varat uzrakstīt arī spēcgadījums. Spēcgadījums. Sīnus alfa reiz kosinus alfa. Pamēģiniet paši dabūt, ar ko šis ir vienāds. Tad jūs izmantosiet, ko? Jūs izmantosiet trešo formuliņu, piekrītam? Sīnus un kosinus reizinājums. Tikai betas vietā jūs liksiet ko? Alfa. Kas mums sanāk šeit? Sīnus no cik? Nulle. Ar ko tas ir vienāds? Ar nulli. Tad šis mums pazudīs. Tad paliks vienkārši viena pusīte. Un sīnus divi alfa. Un ja mēs visu pareizinātu ar vieninieku, kāpēc ar vieninieku? Ar divi? Vai nav kaut kas pazīstams? Sīnus divi alfa ir divi sīnus alfa kosinus alfa. Tā ir tā otrā trigonometriskā formula, ko parasti skolēni atcerās no vidusskolas. Ja? Jā, atcerās. Pirmais ir trigonometriskais vienīgs, otrais ir sīnus dubultam leņķis. Tāpēc, ka viņš ir... Šis ir vispārīgais. Tas ir spēcgadījums, ka beta ir vienāds ar alfa. No tā viedokļa spēcgadījums. Un vēl divas formuliņas. Bet tās vairs nav ar to saistītas. Sīnus kvadrātu un kosinus kvadrātu var izteikt sekojoši. Tātad sīnus kvadrātu kaut kādam leņķim alfa var izteikt kā viena pusīte iekavās viens mīnus šitas arī, es tevi tikko sapratu, tas arī īstenībā ir spēcgadījums. Tas arī ir spēcgadījums. Nav jālauk svītriņa. Kuram variantam no tiem trim ir spēcgadījums sīnus kvadratā alfa? Tur, kur sīnus ar sīnusu piedalām, beta ir alfa. Būs sīnus alfa reiz sīnus alfa. Ne? Kas mums sanāk? Mums tagad sanāk kosinus no 0 grādiem. Piekrīt?